Juris Kalns pēc spēles pret Audu neizšķirts 1-1. Juris, tavs komentārs pēc šodienas mača. Apsveicu pretinieku komandas galveno treneru dzimšanas dienā. Jau pirms spēles viņam novēlēja pašu savu, teiksim tā, kāds viņam apķēris, viņam teica pašu savu tādu, nu, neglaimojošāko komentāru, daudz laimes dzimšanas dienā, bet ceru, ka mēs tev mazliet viņu pabojāsim. Viņš teica, nevienmēr sapņi piepildās. Un, līdz ar to nospēlēm 1-1. Es domāju, ka viņš ir priecīgs. Mēs arī esam priecīgi. Mums ir mācība katrasties 1-1 un pa galvu pa kaklu skriet uz priekšu gūt punktus. Mums tas šobrīd nav vajadzīgs. Mēs esam apmierināti ar 1-1. Tāds arī beigās bija. Nav, protams, mēs mēģinājām iesīst vārdus, bet neesam neapmierināti, ka neizrāvā uzvaru. Auda nešķirts ar RFS. Vakar meta Liepāja. Punkt pa punktiņam, un mēs nepārdzīvojam galīgi, ka šodien nav 3 punkti, un ir nākamā spēle, kur būs iespēja gūt 3 punktus jau tukums pēc 5 dienām, un tad būs lielāka pauze, sagatavosimies kausam, un esam tagad tādā režimā, ka beidzot varēsim trenēties, un mēs jaunu komandu mums ir jātrenējās, un standarta frāzes tās, protams, ir, bet par rezultātu šodien 1-1, man liek taisnīgs rezultāts, kā no otrā puslaikā, principā, ļoti kontrolējams spēles gaida un Audi principā neko neizveidoja, teiksim tā, un līdz ar to bija tāda cerība, ka iespējams mēs varbūt izrausim to uzvaru un jūs zināt, kā ir, ja mēs būtu izrāvuši pēdējais minūtēs uzvaru, nu, tad tas jau būtu čempiona raksturs, teiksim tā, tad es runātu mazliet savādāk šeit, bet šobrīd ir 1-1 un arī esam pateicīgi par to punktu, ko šodien nopelnījām. Retā reize, kad virslīgā nokļuvāt iedzinējos, pirmais puslaiks kopumā, pirmā pusstunda aptuveni, kas tur notika, tas vēl bija, nezinu, Ziemeļmaķedonijas sekas, tomēr maz arī sanāca uzbrukumā? Tas ir Eirokausa sekas. Vienmēr es atceros sev kā spēlētājs, un ne tikai Latvijā, paskatieties pasaulē, tik līdz komanda izlido no Eirokausiem, apmēram ir tās sajūtas, kad viss ir beidzies, bet ne, viss jau tikai sākās. Bet ir iekšā tev ir, kad viss ir beidzies, apmēram, o, mēs svarīgākās spēles zaudējam. Nē, šodien bija laba saruna pa dienu ar spēlētājiem. Svarīgākās spēles būs nākošgad, bet lai svarīgākās spēles būtu nākošgad, mums ir jāpabeidz darbiņš šeit. Paši zina, par kādu ceļu šeit ir stāsts, un līdz ar to ir jākļūst pa čempioniem. Un tad mēs varēsim pārdzīvot par to, ka mēs iespējams nenospēlējam tā, kā gribējām Eirokausos, bet vai mēs nenospēlējam arī jautājumus, skatīsimies, kā Škendija ies tālāk un kā viņi izskatīsies jau nākamajā duelī, tāpēc negribas atgriezties pie Eirokausiem, mums ir čempionāts vēl garš un ir tāpat kausa izciņa, mums ir vietas, kur spēlēt un jau runājam, ka ir jāpadara visu, lai nākošais gadus mums būtu tāds kārtīgs kapiņš. Ja par taktisko aspektu minēju pirms pēc iepriekšējās savstarpējās spēles pret Audu, ka Auda primitīvu, paredzama primitīvu spēlē, tagad var teikt, ka kaut kas pamainījies un tas vairs nav tik parodzīgs, varbūt pretinieks Valmierē? Pirmām kārtām jau pagājušās teica, viņi arī primitīvu spēlē šodien tā nebija, jo, protams, ir pilnīgi savādāks sastāvs, viņiem jau ir ļoti daudz mainījušies spēlētāji, un kas bija pats grūtākais, ka mēs tiešām saprast, kā viņi spēlēs. Kādu izvietojumu, kādās pozīcijās spēlētājs beigās gan standartā bija kāds ierasts redzēt un arī, ka pārkārtojās, apmēram noreidījām, ka viņi pārkārtosies, bet Audā ir iejutusies. Čaļi ir pieraduši, tie, kas no sezonas sākumā arī daudz spēlētāji, viņi pieraduši pie Latvijas, zina, ko sagaidīt, kādas ekspektācijas viņi spēlē. Un Audā, es domāju, ka vēl mēs pārsteigums redzēsim, un man šis punkts apmierina, jo es zinu, ka Audi izdarīs nākotnē iespējams priekš mums vairāk, ne pret visiem, bet izdarīs priekš mums vairāk, nekā, ja mēs šodien, pieņemsim, izcīnītu 3 punktus pēc būtības. Audi ir, ko tiekties, Audi ir, ko panākt, šis punktiņš viņam ir zelta vērtē, un šis punktiņš iespējams mums palīdzēs nākotnē, ko viņš šodien izcīnīja. Par sastāvu izvēlu, retā reize, kad Mēna paliek rezervē, arī Fals rezervē, Birka pamatsastāvā, varu pakomentēt šodienas izvēles. Protams, arī Penkevits pirmā reize pamatsastāvā virslīgā. Jā, nu Penkevits Murata mums izlaiž kartiņu dēļ. Mums rupjākais spēlētājs komandā, man saka, Murata, kas ir dīvaini, bet gan Eirokausos, gan šeit viņam ir sarkanās kartītes, nopelnīt dzeltenās kartītes. Bet tāpēc Penkevits izvēle. Ļoti ilgi domājām, ko darīt ar uzbrukumu. Zinājām, ka jāspēlē ir Sila Gadzem. Zinājām, kad jādod iespēju Ndojam, lai vairāk dēļ mikroklimata Čaļi to zina, ir jāspēlē viņiem, viņi ir izsalkuši, un es zinu, ka tas ir manas novērojums pēc Eirokausiem, kā kurš uztver to
zaudējumi, teiksim tā, un līdz ar to tāpēc vairāk krita uz Birku, vairāk krita arī priekšā uz Cilagādes, jau pieminētos, bija šaubas arī pa Kroli, bija šaubas pa Daisuki, bet bet nolēmām paskatīties, kā viņš izskatīsies. Raimonds ļoti lēni iegāja spēlē, ļoti lēni, pēc puslaika devu viņam 10 minūtes, teica 10 minūtes Raimond nav. You're off. Un Raimonds laikam sadzirdēja un jau bišķi aktīvāks otrā puslaikā palika vairāk bumbu, sāk ieķerties bumbā un jau saka kaut ko veidot un pašam bija arī momentiņš un līdz ar to, ko savukārt nevar teikt par Ndoju. Nu, neizdevās spēlē Ndojam un uzskatu, ka iespējams varbūt ar Ndoju šodien sākuma sastāvā mēs neuzminējām, bet viss ir labs, kas labi beidzas. Es jau teicu, punkts pēc punkta, beigās ir, viss būs labi. Man jautājums par spēli ar bumbu, varbūt tāds var pakomentēt, vai piekrīt, nepiekrīt novērojumam, tad tiki tā, kas mazāk ir jūsu izpildījumā tieši sodlaukuma tūmā pretinieku, tāpat arī redzējām šodien ļoti daudz arī centra aizsargu tālās piespēles, varbūt kur pazudis tas īso piespēļu, tas ātrais pārējais futbols, kas bija Valmierē, varbūt vairāk pavasaradenē? Viņš ir nolikts maliņā, tāpēc, kad, ja redzējāt, no kā audē radās momenti. Visi gaida, ka būs tiki tā, ka kompaktums vidū, mazas neprecīzes piespēles, kaut ko ir mazliet pārķer un uļi tājiem, tā saka, transitions uz mūsu vārtiem, transitions uz vārtiem, transitions. Atgriezīsim, bet šobrīd ir situācija, kad ir mazliet jānostabilizē psiholoģiskais stāvoklis, arī Eirokaus, saka, negribēja pieminēt tādas pašas kļūdas laukuma vidū, vietās, kur nedrīkst pēc ātrām komandām. Audi šobrīd ir ātra komanda. Tiešām malas viņi jau nedrīkst zaudēt bumbas laukumā vidū. Jo pretinieki visi ir noķēruši, arī Spartaks mūs tā noķēra, Auda tā ķēra, visi mūs tā ķēra, mums ir mazliet jāpamaina tas zīmējums, vairāk jāizmanto tās malas cevišķi, redzot, kādā taktiskā zīmējumā spēlē Auda, un pārāk daudz man pat ir jāprasa, man ilgi gāja viņas dabūt ārā no tā centra, viņi grib līst caur to centru, un automātiski, ja tas sanāk, un nav tik viegli pārslēgties, ka tagad vai mazliet savādāk daram, tas ir vajadzīgs laiks, bet tas ir balans. Mums ir šobrīd, mēs domājam tikai par 12. Novembru, kā beigās būtu tur, kur mēs esam. 12. novembris vai 8. Jau nezinu, pagājuši, ka 12. kaut kāds novembris. Tāpēc ir lietas, kuras šobrīd ir būtiskākas un par tik tā. Arī ar smaidu un pārliecinoši šodien saka, ka esi apmierināts arī, ka visa komanda ir apmierināta arī ar šo vienu punktu, tomēr arī pēc spēles beigām vēl nerimās emocijas un bija kaut zināma grūstīšanās, varbūt tomēr ne visi ir apmierināti ar visu. Nē, es neteicu, ka visa komanda, jo treneris tā domā, tad tā domā visa komanda, tā būtu jābūt, ne? Ja treneris tam tic, tā jābūt, tāpēc, protams, čaļus ģertuvēs sēdē nokārtām galvām, tas ir cits stāsts, bet mēs, tas nozīmē, mēs visi esam apmierināti, stafs, es, spēlētāji beigās, viņi beigās būs apmierināti ar šo punktu, es jau pieminēju. Tas ir šobrīd, protams, vienmēr gribas uzvarēt, vienmēr katru spēli mēs arī centāmies to izdarīt, bet iznākums ir tāds, kāds viņš ir, un mums tas punkts šobrīd arī bija svarīgs. Arī RFS nospēle viņiem nešķirt. Vakar Liepāja zaudēja punktus, Rīga vēl zaudēs par Eirokaus priekšā, viņiem arī tur nebūs viegli, tāpēc tas hypes ap to visu ir diezgan liels, un punkts ir ļoti zeltvērtē. Latvijas kluba futbolā, es mums skatoties uz vēsturiskiem notikumiem, ļoti bieži līderi par daudz sāk, vai to var visu laukumā redzot spēles, par daudz sāk domāt par tabulu, un bieži vien tās emocijas, tās titula iztīnīšanas ir arī gadījumi, kad izlaiž to vadību. Teica, ka tagad būs vairāk laika treniņiem, bet šķiet, ka Valmierē tieši parocīgi bija tas pavasara daļa, kad spēle pēc spēles jūs lidojāt, tagad visu laiku tikai skaties nedēļu tabulā un nespēlē, cik tas psiholoģiski grūti gaidīt to vienu spēli nedēļas laikā. Psiholoģiski tas, kas kumīgi ir, ka citi spēlē un tu nespēlē, bet mums grūti, izskatījās, mēs lidojam, cik mums grūti gāja to panākt, lai tas notiktu ar mūsu resursiem un mūsu pieejām. Tas nebija vienkārši ar visiem, paldies stafam, paldies visiem, kas mums palīdz atjaunoties pēc spēlēm. Tas nav vienkārši darbs, protams, mēs gribētu tādā grafikā turpināt, bet mēs pieņemam tā, kā tas ir. Un pats galvenais šobrīd ir, tu teici, mēs neskaitām punktus tabulā. Viens punkts ir klāt. Es nezinu, pat nezinu. Janka noteikti zina, cik mums ir punkti šobrīd. Jā, bet nav būtiski. Es zinu, ka mēs esam priekšā un vēl, ja divus zaudēsim, arī būsim priekšā. Tāpēc šobrīd mēs neskaitam punktus tabulā, tam es nepiekritīšu. Teicu, ka Eirokals jau noiecas, pats tikko brīdī arī šodien atgriezies. Tomēr vai bija vēl kaut kāds papildus pārdomas, ņemot vairāk, ka nebija tādas plašākas sarunas uzreiz pēc spēles pret Škendiju par to, kas neizdevās tajos dueļos, varbūt arī, nezinu,
par kaut ko sacīto vēl gribi papildināt? Es domāju, ka grūti pateikt, kas neizdevās. Nu, paši redzējāt tās muļķīgās lūdzes un šķidrā spēle aizsardzībā. Tas arī bija, kas neizdevās. Bet, es domāju, ka mēs daudz neapzināmies, kas ir Škendija un kas esam mēs un kas ir Latvija. Kāpēc mums būtu jābūt favorītiem tajā? Kāpēc visiem liekas, ka oh, te jau bija obligāti vilšanās, ārprāts, Valmiera zaudē, Škendija, wow, kā tas ir iespējams? Tā pa galam nav. Pasēties, kādi tur spēlētāji. Tur tas 14. Numurs līdz Lacio pāries, tas, kas mums tur pavazāja Alvi, pavazāja Toņišē, pavazājas viss. Nu, jūs, nu, tā ir komanda, pieredzējuši spēlētāji, 24 līdz 28 gadu, viss ir Wolfsburgā, Hasanī, Bundeslīgā, 100 spēles. Nu, izlasē, cik spēles, nu, tur ir tādi spēlētāji, un ko mēs, mums nav tāda pieredze ne stafam, ne spēlētājiem, nu, nav. Tāpēc uzskatīt, ka mēs esam Pravaļiļi, tā kā Eirokaus, nu, diletanti lūdzu uzskat, protams, jā. Bet man visvairāk uztrauc, ka futbola cilvēki, es esmu vīlies, kāda Valmiera tā nedrīkstē būt, jo? Kāpēc? Kurš ir teicis, ka mums bija tā Škendija vienkārši jāpārbrauc pār? Nu, nē, nu. Kurš teicis, ka mums šodien Audai jāpārbrauc? Nu, nē, nu, mēs esam priecīgi pa punktu. Mēs esam parasti cilvēki, mums ir upside down arī. Mēs ceru, ka beigās viss būs kārtībā un ticu tam, un mēs visi tam ticam, bet tas, ka mums būtu obligāti, protams, mēs gribējām. Mēs gribējām tos Eiropu, mēs gribējām uzspēlēt pret Aiku, lai Aiku pārā ar to Škendiju. Un iespējams tādā veidā varbūt cilvēku, nu varbūt tiešām to Škendiju bija normāli. Tas bija tikai, un tas, ka es runāju, bija pārliecināti runāju, ka mēs nospēlēsim 7% no savu maksimumu. Man vajag tie čaļie pārliecību, lai viņi pārliecinātu, jā, kad tu iedomājies, mēs ejam Škendiju un mēs esam favorīti. Cik bieži Latvijas klubi ir tādās situācijās, nu, cik bieži ir, un cik viņi ir tādās Eirokaus spēles pirmo reizi, nu, pat nebijām mēs favorīti, kāpēc, kurā vietā mēs bijām favorīti, šī te cilvēku skatītāji apkārt, cilvēku galvās, Valmier, mēs esam jau augstu lahtiņu sev uzlikuši ar tām 15 uzvarām, līderi esam pirmajā vietā, mēs esam tur un visiem liekas, nu, tik viņi lidos, nu, nē, mēs arī esam cilvēki, mēs arī kļūdamies, mēs arī spējam pieņemt zaudējumus un no, arī no viņiem mācamies. Un Škendija uzvarēja pelnīt, un tas nav jēga atgriezties. No, Škendija bija labākā komanda laukumā, un Škendija labākā komanda, es domāju, arī uz papīra. Nu, nu, ja mēs tā paskatāmies, un ar to visu CV, kas viņiem ir, nu, dod Dievs, lai kādam no šitā 20, kas mums tagad ir, būtu tāds pats CV, kā Hasanī pieņems. Nu, dod Dievs, Wolfsburgā, kur tur vēl bija, tu sarku brīvīdžu, kur tik viņš nebija spēlē. Dod Dievs, lai tāds viņam būtu, kādam būtu. Dod Dievs, lai kādam no viņiem būtu savā nacionālā izlasē 7-8 spēles. Nu, reāli, es varbūt kļūdos, jo Edmunds tā noteikti skatās tā 7-2 vai cik tur, apmēram, nezinu, es tā skaitli vienmēr nosauc apmēram. Tāpēc šeit nav ko brīnīties, tas ir mūsu līmenis, mēs tā izpriedam, tieši psiholoģiskais līmenis, ka neesam gatavi, jo daudz spēlētāji domā, kā Rīga uzvarēja Škendiju pagājušajā gadu, un mēs netikām pār Škendijai. Un pats komandas mainās, tās ir pilnīgi cits komandas, viss mainās, laiks iet, un tad jau arī tagad būtu, es nezinu, kad mēs apspēlējam Rīgai, būtu, mēs taču 2018. Gadā uzpiesitām Valmieru 6-1, kā mēs viņam varējam atļauties zaudēt, nu tad tāds stāsts, nu tā domāšana mums arī ikdienā tāda ir jāstrādā, ir jāmaina, tā matemātikas, ka viņi vinnēja, kā mēs zaudējam. Nu, nav, nu, tas ir futbols, tas ir laiks iet, laika mainās, komandas gūst pieredzi, spēlētāji paliek pieredzējušāk, un ar to ir jārēķinās, un viss neatgriežamies pie Eirokausiem. Sarunāts? Sākam preses konferences otro daļu ar mums kopā FK Auda, galvenais treneris Tomislavs Stipič. First of all, coach, happy birthday once again, and tell us a little bit about the game. Did one point felt like good present? Yes, I think 1-1 is a real result. I think both team need to take some points with them at to home, and I think a good promotion for league, also especially from our team, because we are not so long time together, football managers just maybe for some few weeks and months together, and how they follow our match plan is nice to see, and how is their mentality, and you know, some confident style but not arrogant, and to in believing in our own abilities, and it's nice to see. Yes, my team, congratulations to them, to every single player, and also to all guys who was on the bench.
and they gave me a nice present. Also, I think referee his performance was so good, and he, you know, it's so nice. He come outside to me and hey, coach, happy birthday, and one small present for you. I was so happy. I hugged him. You know, it's like, it's human, it's strong, it's authority, but he know exactly how to deal with people and emotions. Big compliment to referee staff. This make football, and yes, now we need to recover and to prepare next game. Thank you. Viens-viens ir labs rezultāts. Abām komandām tas bija vērtīgs un nepieciešams punkts. Bija vērojama laba cīņa par šo punktu. Un, īpaši, laikam, jāsaka tā, ka šis punkts vērtīgs bija mums, vēl vērtīgāks, jo esam salīdzinoši nesen vēl virslīgā. Patika vērot, kā spēlētāji sekoja spēles plānam, un ir prieks redzot, kā sekoja šim plānam aug viņa pārliecība. Jā, sveiciens un pateicība manai komandai gan laukumā, gan spēlētājiem uz soliņa. Paldies par viņu sveicienu, jeb dāvanu, kas ir šis punkts. Arī no tiesneša saņēma mazu dzeltenu dāvaniņu, bet tas ir emocijas un tas bija diezgan jauki. Bet tā uzskata tiesneši arī savu darbu veic lieliski. Tagad mēs atjaunojamies un gatavojamies nākamajai spēlē Liepājā. So yeah, first of all, happy birthday from me also. And about this little present, yellow card, this emotions in the end of the game and after the final whistle, what happened? There was like positive emotions or negative emotions more? You know, this was in my head, you know, to break a game, to waste 1 minute or 2 minutes, because sometimes you must break flow, and I did it. I think it's not so big price, one yellow card, my first yellow card in this season. Yes, it's everything was okay. In the first half, we had some belief that Tauda can achieve more in that match because there were good chances and played well in the defense. What happened next? Why Valmiera maybe broke this game? I don't know. Valmiera play like this last, I think, more than 2 years. They know each other. You know, you can wake up them in 2-3 in the morning and put them on the pitch. And they know exactly where they need to run, but you know, it's not just about abilities. You know, it's some challenge for us. It will be also, you know, week by week to continue with good performance. First half, second half, to keep same level. And this is, you know, sometimes we change players on the right moment, brought freshers with many, with Sava, with Kara, with later then with Georgi. And it was good, you know, we broke also rhythm from Valmiera, and I think we was smart today. So can we say that some new players adapts faster, some not so fast, and that's the reason why these players not playing many the time? Like, for example, Mukwele, who substituted after the first half for Minchev, who came only in the end. Ach, these young players, you know, who for Mukwele come Tala, more Tala, because we wanted to have outside on the wing and more, like, yes, more speed. And we sent Stjopa to inside to the number 10, and with more Tala we had we brought more speed, more agilities, maybe who attack the deepness. And yes, we, you know, I'm here, I don't know, since 5-6 months. I never speak about adaptation, you know, it's not excuse. We choose our players how they are, because it's nature, it's they are here, they need some time. We choose players who are able to play and everything okay. Happy birthday, coach. And also thank you, Mr. Can you also a little bit to tell about your team in the first half of the season and now, because now you have some small, fast, technical players like Oguni, Nyang, Stepanos, and it seems that your style has changed, and the opposition coach also said that your transitions are very fast and that they afraid to lose the ball, and you run very fast. Is this another Audas than was in the first half of the season? You know,
it's like I play, you know, for me, how to say, players desired formation, players desired style of football. Who me? No, I like tiki-taka, I like to have control, I like to attack, I like to press, I like this total football. But you know, I'm also since 16 years coach. I started in with children in 11 league in Germany, and you know, on this way you have some experience, and you know you have some players that are tall, they are maybe not creative, and you need to survive at the beginning of the league. And but it's a big compliment to our players who we sail, and big compliment who are here. I will always read our players, and I will put them in this schema. What promised me success. You know, I'm very creative. I think I'm good good strategy coach. I have emotion. I have very good package. Sometimes in my career I was too good for my age, and I made some mistakes. But to be coach now, I have passion now, and it was my weakness sometimes. That's why. If I go sometimes somewhere for work, I can promise to give everything and to put players on the right position, because God gave me everything, and now I can control also my weakness. I'm ready for that, and everything is fine. Okay, thanks for answer. And one more question, not about your team. Can you share your thoughts about this title race? How do you see these top teams changes? Because Valmiera recently lost some games also in Europe. How do you see this title race? Valmiera is young team with young coach. Now it will be nice to see now their next steps. I think it will be not easy, you know, for them again to come this successful streak, like they have 15-16 games in a row with winning. Now I think they start to think. I think with distance in this league, FC Riga has biggest quality from all our. They are different league, and they just need to put this quality on the pitch. If they do it, they will win this champions title without any doubt. But I think RFS is also close to this, but they have also experienced champions spirit inside. But I believe Riga FC now has maybe biggest chance. We helped them today a little. You missed your next opponents, Liepāja. How do you see this team at this stage of the season? Because there's a different team if you compare that Liepāja you played in May. Liepāja is, yesterday they played against Meta, they played in three different systems. They changed some players, experienced players in first half after 32 minutes. Many things happens there, many rotation, many emotions, many different plans. It will be very difficult for us to prepare this match. If they play 4-3-3, if they play 4-diamond-2, if they play 4-1-4-1, I don't know. We must be very smart. But we should keep our happiness inside between the lines. We don't have pressure. We will prepare for everything, for stressful game, and this we expect. But Valmiera has big experience, and also they played against young boys. And how to say, we have nothing to lose. We can just winning, and we can make good fundament for the future. And about today, there will be like coach's party, team's party, or something like strict on the discipline. And nothing more. No, I will organize maybe on Wednesday. I think Wednesday is a good date to come down now with my coaches, with people around the team, around our players. Maybe we will be 15-20 people. I don't know. I will book tonight or tomorrow morning. I book in some restaurant with good atmosphere, some table, and we will drink something, of course. In Latvia is many good restaurants, many good choices. That's why I think we will enjoy this day this day also. But today was focus, you know, just on this game, and one more time I must organize something with my players,
to organize for them something, maybe one free day and day off and some pizzas because of some pasta. I don't know. I must listen first how they feel. Are they tired tomorrow? I will feel inside and then we will decide. No, I told you already. I just made some mistakes because I did to rush some decisions. Now I just give time because it's one of my best friends.